Šveicēšu uzņēmējs, kuram ir 160 cilvēki, kur katru mēnesi ir jāapmaksā algas, jāaprūpējas, lai viņi var par savu ģimenēm parūpēties. Mani tavas domas par šiem te pabalstiem tik solīdz, ka palīdzēs daudziem, bet beigās parādījās, mēs 40% apmēram nemaz īsti viņi nekvalificējās. Ko tu domā, kas te greiži šajā visā? Ar ļoti lielu satraukumu vēroju tiešām arī man privātā pieredze ir saistīta ar šo, jo mēs esam optikas nozari, kā jau es minēju, mēs esam ierobežoti šajā laikā strādāt. Un krīzes laikā, ja nosauksim kopš marta vidus, mēs neesam atlaiduši nevienu darbinieku, lai arī esam visi dīkstāvē. Šobrīd neesam pa pirmo mēnešu paši esam noreitinājušies, bet tagad mājā pretendēsim visticamāk uz šo atbalstu. Kas rada bažas, rada tā neusticība, vai kam izdosies, tu, kam tu netic, vai samaksās, jo... Kāpēc? Jo, nodokstu maksā? Jā, esam nodokstu samaksājuši, esam martā, neesam bijuši parādā valstī necik, tas nozīmē, esam šajās limitos pagājuši gadu nav valstiņiem dienas sots uzlikts. Par ko tu bažīgs? Bet tomēr ir visu laiku no valstiņiem dienas puses tāds uzbrukumi, tādi nedaudz ar naidu, ar tādu frāzējumu pats vainīgs. Mēs minējuši piemērus. Vispār mums tāda kultūra sabiedrībā, tas pats visu laiku cilvēks par kaut ko vainot. Un šobrīd tiek vainoti, kā mēs zinām, darba ņēmēji, kuri izvēlējušies strādāt uzņēmumā, viņi ir paši vainīgi. Ja, piemēram, darba devējs nav samaksājis martā visus nodokļus. Jā, piemēram, mēs, jā, tāpat tiek vainot paši vainīgi tie darba devēji, kuri ir strādājuši, un ja valstiņiem dienestu pagājušu gadu uzņēmumam ir uzlikts sodu, ja, tad darbinieki arī paši vainīgi, kad viņi strādājuši šādā uzņēmumā, 250, ja nemaldos, tas eiro sots ir. Bet, ja paskatāmies mūsu tāds sabiedrības apziņa, tad tāds pats vainīgs ir skanējis visu laiku. Kāda paudze bijusi pati vainīga, ka viņi maksāja nepareizā laikā, nepareizajā valstī nodokļus un tagad saņem mazas pensijas, tad cilvēki ir paši vainīgi, ka dzīvo denacionalizētos nāmos, piemēram, tāpēc viņiem ir tiesības viņus izlikt no dzīvokļa, viņi, nu, diemžēl nepareizā ēkā, kādreiz es sācis dzīvot pats vainīgs. Man šķiet, ka tādā ugunsgrēku laikā, kā šobrīd ir, es salīdzinu šo situāciju ar ugunsgrēku, mums nevajadzētu meklēt vainīgus, mums vajadzētu būt solidārai sabiedrībai, un šobrīd, protams, pēc tam vērtēsim, ja kāds kaut ko ir saņēmis neatbilstoši, lūksim atmaksāt un tamlīdzīgi. Nu, piemēram, es kā uzņēmējs, es vispār nevarētu sākt tirgot brilles optikā, jo es zinu, kad es zinu tiešām pēc pieredzes, ka 5% no brillēm tiek veikalā nozagts. Bet ja es uz, jo, visiem, priori, bet jo, ja. Uz visiem klientiem skatītos kā staigājošiem zagļiem, kā, lai piedod man valstsījums dienests, kā šobrīd nodarbojas valstsījums dienests, tad visi smagas neatvērt nevienu veikalu, jo visur es redzētu zagļus. Un, ja mēs pastāmies to komunikāciju, tad valstsījums dienests tikko izmaksāja pirmos šos atbalstus. Pateica nevis to, ka 90% ir bijuši godīgi un saņēma, un visi kārtībā tos, ko viņi pēc tam pārbaudīja ar nosacīto finanšu policiju, bet pateica, ka vienu mēs pieķērām tādu un tādu nežēlīgo, kurš paprasīs, esot izrādās no darbiniekiem atpakaļ, un to saucamo paybacku, ja, jā, pats jā. Paņēma. Viens vēl kaut ko tur izdarījis, ir viens tur atļāvies grāmatvedis iziet dīkstāvs laikā, nodot PVN atskaits. Atrada, cik es saprotu, pirmajā relīzē 4 vai 5 vainīgos, bet tos 90, kurus pārbaudījumi, kas bija godīgi, tos aizmirst pieminēt. Ja? Es gribētu, ka mēs šajā laikā vairāk uzsitam viens otram uz plecu un pasakam, malacis turies un ejam tālāk, nevis tagad meklējam to pats vainīgs. Jā, paldies. Šis bija ļoti labs salīdzinājums par to sajūtu.